Nosauciet simbolu, Rīgas simbolu, savu Rīgas simbolu. Ja jums pasaka Rīga, uzreiz jums nu, kaut kāds tēls, kaut kas mīt. Baznīca. Baznīca. Man tikai baznīca. Jā. Un baznīcas un tā panorāma un baznīca. Tā sakot, virsotnes. Virsotnes. Paceļās. Iedomājieties, ka nebūtu tā aina tāda. Nu, te būtu maiņas, maiņas, maiņas. Tā kā tas ir kaut kāds tāds garīgās izteiksmes tāda izpausme, un tā ir tīri tāda cilvēciski dota.